Pagājušā gada beigās valdība apsprieda jautājumu par papildus 50 fotoradaru un 50 tomulāžu uzstādīšanu, taču sadalot nākamā gada budžetu, finansējums tomēr netika piešķirts. Satiksmes drošības padome informē, ka līdz 2021. Gadam sagatavos priekšlikumu par fotoradaru ieviešanu nākotnē, taču pagaidām nav skaidrs, ka tas varētu notikt un esot jāmeklē naudas līdzekļi citur. Valsts policijas pārstāvji atzīst, ka papildus fotoradari esot nepieciešami. Ja atradīsies šie līdzekļi, tad, protams, mēs būsim pateicīgi, jo viennozīmīgi šie fotoradari disciplinē transporta līdzekļu vadītājs, jo transporta līdzekļu vadītājam jau sākotnēji tiek sniegt šī informācija par vietām, kur ir šie fotoradari, un tā ir viņa brīva izvēle. Vai nu viņš pārkāp šo satiksmes noteikumus un maksā šo sodu, vai nu arī ievēro noteikumus un faktiski šo vietu, kur ir uzstādīti šie fotoradari, padara drošu. Nu, ļoti būtiski tomēr arī policijas darbā ir šie tehniskie līdzekļi, kas nokonstatē pārkāpumus, ja, jo nu, tas atvieglo mūsu darbu. Mēs varam strādāt, protams, uz šiem rupjajiem satiksmes noteikumu pārkāpumiem, kas ir braukšana reibumā, kas ir būtiski atļautā braukšanas ātruma pārsniegšana citās vietās, vai tā skaitā arī apdzīvotās vietās, kur nav šie fotoradari. Ja. Liepājas apkārtnē uzstādīti trīs stacionārie fotoradari un pieejams viens pārvietojamais. Valsts policijas pērnā gada statistikas dati liecina, ka ar fotoradaru palīdzību Nīcā, Lieģos un Grobiņā sastādīti vairāk nekā 3000 protokolu par ātrumu pārsniegšanu. Es domāju, ka nevajag. Ir jau pietiekoši. Cilvēkiem, nu, es nezinu, kas jau grib, tas ievēro. Un ko tas fotoradars valstī naudu vajag vairāk, varbūt tad viņi liks, es nezinu. Jo vairāk, jo labāk. Kāpēc tā? Tikai satiksmes drošībai. Jo mēs no viņiem, viņus ievērojam un viņus uzskatām par nepieciešamiem. Tas veic savu veidu kontroli tomēr. Tā kā satiksmes drošībai un cilvēku drošībai tas ir nepieciešams. Pašlaik Latvijā uzstādīti 100 stacionārie un 14 pārvietojamie fotoradari, kuru uzturēšanai nepieciešami aptuveni 3 miljoni eiro gadā. Anna Jakšte, Elvijs Puķēvi, Caigars Breči, TV Kurzeme.